Cik labi ir tā laiskoties kaut kur brīvā dabā uz soliņa vai zālā, jā. Spīd saule, zilas debesis, tepat blakus šauc upe, labi gludi noskūts zālājs, forši. Bet, diemžēl, ikdienā mēs esam spiesti kaut kur skriet, steigties, nu galu galā naudiņi kaut kā jāpēvna un visbiežāk. Mēs to daram pārvietojoties automobīlī. Un tad ir ļoti svarīgi, ka automobīlis ir tehniskā kārtībā. Ne tikai tehniskā kārtībā, kā mēs to saprotam ar tehnisko apskatu reizi gadā, bet patiešām tehniskā kārtībā. Nu, kaut vai, lai automobīļa salonā būtu gana vēs ļoti karstā vasaras dienā. Jo piekritīsiet, nobraucot vairāk kā pāris stundas dienā pārkarsušā automobīlī, galva galīgi vairs nestrādā, un tu lāga pat nesaproti, kurā joslā tu esi, kur tu brauc un kāpēc tu vispār brauc. Tāpēc droši vien, ka mums pašiem galvenokārt jau jāparūpējās par to, lai ar mūsu auto viss būtu labi. Un labi var būt tad, ja mēs esam informēti. Taču informēti mēs varam būt tikai tajā gadījumā, ja mēs skatāmies raidījumu Autodroms, kurā mūsu gudrie, visu zinošie eksperti dalās pieredzē, dalās ar labiem padomiem, un mēs, protams, uzmanīgi klausamies, lai ņemtu to vērā. Ai, labi tā, bet jāsāk skatīties raidījumus. Dāmas un kungi, jūs droši vien pa gabalu jau redzat, cik skaista maliņa tā ir iepaļa. Tas ir tāpēc, lai nesabendētu riteņu diskus. Bet tā kā Jānis Gaspars Racing Team vadītājs skatās citā virzienā, tad es saprotu, ka mēs par to nerunāsim. Ne šodien? Jā. Labi. Maliņa tev neinteresē diskus, tā tad var plēst uz nebēdu. Galvenais ir saglabāt šos te dzeužus vesels, jā? Disku var plēst, jo mēs viņus taisam. mēs parunāsim par bišķiņ savādāku lietu, par amortizatoriem. Amortizatori, tas nav amors un nu, tur tā kaut kā. Kaut kādi jau paralēli tur ar to amoru varbūt arī var savilkt, jā, bet nu tas ir. Šitas arī tur tā veids visādas divainas kustības, tur nevar saprast tā līdz galam. Jā, kā ar šo runā, zinkā. No kura gala tur? Jā, un kā tur, zinkā. Šitas ir velosipēdu pumpis, vai ne? Tas, nu... Pagad, parēdēs kādu pumpis? jā. Nu, tur dabūt gaisa iekšā. Nu, nē. Pa šeien. Jā. Nu, pēc vizuāli, pēc tā izmērs, skatoties varbūt, kad jā. Bet... Šitas jau... Mašīnai pumps tas sanāk, ja? Nu, jā, kāju pumps. Nē, redz, šamēji visi ir tie saucami amortizatori. Nu, veči, kas zina, kas tas ir, dažiem teiks, atkal ņirgājās un ākstās. Bet ir cilvēki, kas to nezina. Ir veči, kas nezina. Nu, jā, veči arī, ja, kas piedodīja, bet ir tādi, kas nezina, kas tas ir. Ja. Bet kaut vienā mašīna brauc. Pārvietojas un gana ņipri, bet paprasim, kur amortizators. Tas ir motorā kaut kur? Googlē. Tā kā, nu, jā. Šamējais ir trešā golfa amortizators, saucās ražotājs Koni, baigā štēle. O, tā autiņš turās uz ceļa perfekti ar šiem eļinieks. Bet redz, pa cik gadiem, nu, gadiem laikam 15, ja nemaldos, tam autiņam stāvēja viņu virsū. Sarūsējis, saguris pavisam. Bet... Tagad teiks, drīkst tev mazliet pārtraukt. Tu gribi teikt, kad automobīvs ar vienu, un to pašu amortizatoru komplektu. Var nobraukt 15 gadus? Jā. Protams, kad viņi uz to brīdi, kad cilvēks viņus iegādājās, viņi maksāja salīdzinājumā pār kaut kādiem analogiem. Nu reiz divi, ja? Jā. Bet, principā ir tā, ka cilvēks, kas izmantoja šos amortizatorus ar savu mašīnīti, kabrioletiņu, un ja tas ražotājs, kas saražoja to kabrioletiņu, redzētu to vīru, kā viņš viņu izmanto, šamējais ir, kā tu teici, riteņu pumpis. Arī. Re? Strādājoši viss tā kā vajag. Un šiem te, kas ir forši, šiem te vērķiem ar amortizatoriem, šim ražotājiem var mainīt to
nodilumu kompensātoru viņam. Ja viņš pamīgs palīst, tu viņu var pustaisīt cietāk un tu respektīvi trautni jau pirigulēt, viņš perfekti turās uz ceļa. Un ar šiem amortizatoriem 10 gados ir nomainījis viens stūres pirksts un viens lodbalsts tikai. Jo autiņu uz ceļa tur ne tikai riepas, bet arī amortizatori. Tagad klausoties tevī, man sāk likties, ka Santa Claus tomēr eksistē. Viņi ir divi. Viņi pat jau ar savu divi. Jā, bet redz, nu, lai piemuļķot, viņi divi tā strādā. Jā, jā. Redz, to tu varēji tā kā to amortiņu iespies tiekšanā ar šamē, jo, redz, var, nu, kā tu tur teici, nu, nu tā. Baigi mīkst, ja tādu mīkst to var tikai... Neko nevar. Nu, tādu mīksto ir grūti. Redz, šis nav tāds ražotājs. Šis ir baigais, baigais sū. Reko, beidzot mēs noskaidrojām, ka tā fiška nav izmērā, bet ražotāji. Jā, protams, izmērs jau nav galvenais, kā tu viņu lieto. Jā. Tamdēļ, redz, tā starpība ir tāda, ka šis nostrādājis 15 gadu apakaļ, 5 un 10 gadu, viņš ir, nu, nu, latviešu valodā daudz vārdu, protams, kā to nosauk, ko to mašīnu tas cilvēks dara, bet, nu... Nesaki. Šādus maina divreiz gadā, vismaz šie te pa 11 gadiem. Bet tu gribi teikt, ka arī, nu, kā mēs vienreiz noskaidrojām, lubrikants no turienes nav pa šo laiku iznācis ārā. Viņš tur ne, redz, šis šamējais vēl varētu lubrikēt vēl kādu laiku. Nē, viss, nē, īstenībā viņš ir izrūsējis. Tas ir kā jau viss vairākos redzījums pieminēts, tās skaistie mūsu ceļi, ja? Bet viņš ir sarūsējis no tā, kad nu, ir ļoti agresīva vidi uz ielām. Varbūt viņi var nodot restaurācijā. Es domāju, ka viņas varētu īstenībā, pēc, ja varētu šis te vērķis runāt un izstāstīt, kas viņi ir darīts, viņi atdot uz rūpnīcu un viņam būtu piemineklis uzcelts nesliktāks kā franču visiem daudziem. Ja šis spētu runāt, es iedomājos, ko viņš pastāstīt. Jā, mēs muktu jau. Mēs jau. Cietu. Jā, bet tu vari izstāstīt, kāpēc šitam ir tāda pēda apkārt, šitam ir tāda mazāk, šitam arī, a šitam nav nekas apkārt. Vienkārši pumpis. Redzi, šam ar to mazo pēdu, es redzu, kur esmu. Amortizators, viņam vēl tāda baigā fīča, ka tu viņu var atspēras augstu un viņam ir maināms izvietojums, kas šim te vispār nepiedāvājās, šim tu var iet ar to vērķi. Šamējais ir baigais monstrs priekšējais, jo tur tāda pederenāka virsū, kura saplīst, tad tas autiņš paliek šķīps un līks un redzi vēl, kas ir. Chroms, šim nav daudz gadu, chroms jau saguris. Un līdz ko šis saguris, tad tas, kā tu teici, lubrikos, ir ārā un čaura asma. A šis ir no hammera? Nē, hammeram šitā šādi. Hammeram ar to pelndrauktīru. Bagāžnieku vākam tas ir. Jā. Loktīrītāja kompensātori. Kaut kā starp darbiem, starp darba dūnu, noslaukot sviedrus, satiku Jāni, viņš arī te patās izrādās ir. Ropažos, avakārs, hangārs kurši. Ak, šis te auto virsbūvi meisteru darbs. Likšu, ka es instrumentus pie malas visus un... Jāni, es esmu redzējis dzīvē diezgan daudz automobīļus, tā sagadījies. Tev tās darbs ar... Man darbs tāds, jā. Principā tev arī. Jā. Bet es tā īsti neesmu šādu konstrukciju nekad redzējis. Tā, kas, tas ir kaut kāda nu, nanotehnoloģijas. Tā. Nu, redzi, vienmēr mēs runājam par rūsām, jā, un tu vienmēr gribi redzēt... Fleksi, ja, kur viņš ir, ja. Jāni, ir fleksis. Ir beidzot fleksis, ir viņam. Ja. Viņam viņš nopirk noteikti, viņš neizturē. Tev viņi patīk. Beidzot, es noķēru tādu momentu, kad ir viņš izmantots, ja. Šeit ir, kā vienmēr, ir runāts, kad
ir mašīnai vairākas tās kārtas, tās kā sīpols, tā kā sīpols, ja? Un šeit ir sarūsējis bijis lieksnis. Mm-hmm. Sarūsējis bijis slieksnis un saimnieks grib viņu nomainīt, sataisīt, mm-hmm. ja? Un ar to maiņu jau ir tā, ka īstenībā jau neviens jau baigi negrib viņus mainīt. Ja? Tāpēc, kad ar to vien nebeidzās. Tās ķīnieši, teiksim, labi ķīnieši, vienalga to jau. Austrumus, austrumu rezervas daļas, ja, teiksim, mēs jau varam nopirkt, bet tas, kas ir iekšā, tanī slieksnī, es jau esmu vienmēr stāstījis, ka tur ar to vien nebeidzās, mm-hmm. ja? Un šeit ir kā reizi tas moments, ka ar to nebeidzās, ja? Ar to nebeidzās, ja? Tā mīza ir sarūsējis caura, otrā pusē tur var redzēt, kāds šeit bija. Aha. Tas ir, viņš ir tā simetriski notiek šī gadījumā, ja. Un kā izskatās iekšpusē? Te jau ir daļa padarīta, ja. Teiksim, šeit ir izņemti galīgi sabojātās vietas. Jā. Šai sijai šādas rezervas daļas nav ko nomainīt šeit iekšā. Tas notiek jau ar kurš metinātājs to prot, ja? Bet tas ir jauns metāls ielikts, ja? Redz, viņš tāds noprofilēts. Šis ārējais slieksnis jau netur to mašīnu. Es gribēju prasīt, tas, ko mēs esam, autovadītāji parastie pieraduši saukt par slieksni, tas ir šis te, ko var redzēt. Šitas bleķītes pa virsu te, ja? Bet ar to, redzi, lai tā mašīna, viņi nevar turēties uz šādu te plānu bleķīši, ja? Nevar. Un tāpēc viņam ir šeit visādas stiprības, teiksim, papildus. Bet re, ka šitas ir turējies. Viņš pagaidām turējās, ja. Mēs jau, ir jau vēl viens fakts, vai tas ir labi vai slikti, teiksim, un šī gadījumā tālāk tas slieksnīts ir tīri labs. Mm-hmm. Šeit ir tāda šuve, ja? Jā. Kuru... Nu, ražotājs viņi ir paredzējis, viņš ir salicis par daļām, ja, šo slieksni, un līdz tai šuvītei mēs arī viņu sataisam. Mm, ja. Tātad to vienu posmu. Otrs, protams, tas viss atmetās kapeikā, kā sakam, ja. Un cik daudz to darīt. Un redzi, tā izskatās slieksnis no iekšpuses. Katrai mašīnītei ir viņa savādāk, viņš var izgatavot dažādi tās konfigurācijas, teiksim, tām stiprībām, bet šeit, kad tā pielieksies, tu redzēsi, un vēl šeit ir siena, un tad šeit no grīdas vēl būs vēl viena, ja? Tā kā nav tā, ka vai man tikai slieksnis ir sarūsējis, nomainam slieksni un ar to viss beidzās. Un tāpēc, ja cilvēki saskārušies, meklē metinātāji, un ar vienu biežāk ir dzirdami, ka nav kur sametināt. Nav kur. Tāpēc, ka tas ir... Nevis pirmkār, nav kur, bet neviens negrib. Tāpēc, ka tas ir briesmīgs darbs. Tāpēc, ka pirmkārt jau jebkuram cilvēkam gribas zināt to darba cenu pirms pasūtījuma. Šeit viņa nav. Tāpēc, ka mēs nezinām, noņēmām, man pēc tam es parādīšu, kāds ir slieksnis, detaļa. Bet šeit jau apakš ir pa galam. Un cik viņi pa galam, to nekad neviens nezinās. Ja jūs labi atceraties, tad pirms kāda laika mēs ar Mariju Bumbergu, autohost servisa vadītāju, stāvējām šeit, kur viens loks ir melns, viens caurspīdīgs. Un runājām par to, kā tikt pie melniem vai tumšiem stīkliem. Ir daudz jautājumi, kuri radās pēc tā, ka mēs pastāstījām, kā to visu var izdarīt. Piemēram, kā kopt šādus stiklus. Sanāk tā, ka kad stiklus aplīmē, pirmās trīs dieniņas nedrīkst viņus attaisīt vaļā. Tāpēc, ka plēvīte ir jāizžūst, baigi labi pielīmēties viņai arī vajag. Tāpēc, ka kad mēs kustinām to plēvīti lejā, to stiklu, tā plēvīte var aiziet projām nost no stikla un attiet. Tas nebūtu smuki un pēc tam jābrauc atpakaļ, to visu vajag pārtaisīt no jauna, sagaidīt bišķi arī vajag.
No, tas aizņem gan cilvēka laiku, gan mūsu, jo, protams, arī laiku. Viena no vispretīgākām lietām, kas man personīgi dzīvē ir tīrīt automobīļu stikls no iekšpuses. Es cenšos vienmēr to novelt kādam citam, bet nu, nevienmēr izdodās. Jo logi ir tonēti. Es saprotu, ka viņš to ne no iekšpuses. Protams. Ar ko viņš var tīrīt? Tīrīt var mierīgi ar lupatiņu, ar tādu mīksto lupatiņu, lai tos stikliņus nesabojātu to plēvīti tiešām. Mm-hmm. Bet kaut kādi to pšik? Mierīgi viss kaut kas, jā, paņemt, tur uzklikšķināt. Uzklikšķināt? Jā, uz tās mierīgi visu kaut kādu ķīmiju var paņemt, uzbert augšā, uzsmērēt, visu kaut ko sataisīt, bet vienīgais ir tas, ka vajag ar tām lupatiņām būt uzmanīgām. Mīksts, tīrs, bez smiltīm. Jā. Nu, laikam ar aci to nevajag mazgāt. Oi, nē, tas taču nē. Nebūs labi. Cik ilgi šādai plēvēji vajadzētu kalpot? Nu, ja mēs runājam par labām, par normālām amerikāņu plēvēm, kur mēs sapratām, ka jūs ar tādām jā. Arī strādājat. Tad nu, tas ir uz gadu, diviem, desmit, divdesmit? Minimāli labai amerikaņu plēvītē, kuri ir vairāk slāņi, kalpos minimāli 5 gadi. Tas ir tā, ka viņi kalpo 5 gadi, var arī ilgāk. Un skatoties, un citas puses ir arī pusmetāla plēvītes, kas kalpos 10 gadus un vairāk. Uh-huh. Un arī ir pilnībā metalizēts, kā metāla, nu kā. Nevis kā ar foliju, bet nu, viņa baigi labi atsturo, viņa neizskatās tā tiešām kā spogulītis, jā. Bet viņa bija atspoguļo no ārpuses, super, bet no iekšpuses viņa gan nedara nekādu spoguļu, viņa pat tās tumša ir, pat jāslēdz iekšā mašīnā gaismiņu, viņa ir tumša, no, tāpēc ka visi pārsvarā putro to spoguļa, to plēvīti, mm-hmm. kas ir domāta stikliem mājās. Balkona durvīm. Jā, balkona durvīm mājās, jā. Tā ir cita plēvīte. Ar viņu arī var aplīmēt, protams, mašīnu, mm-hmm. bet nu, no iekšpuses, kad taisīsiet iekšā tur gaismiņu, tad jums spogulis būs no iekšpuses un no ārpuses viss būs redzams iekšā. Jā, viņi tā dar. Es saprotu, ka aplīmēt droši vien, ka var kaut vai ar avīzēm, bet nu, lai no, izskatītu to smuku un tas arī kalpot. Es personīgi atbraucu pie Marijas un es uzticos tam, ka man viss būs labi. Nu, kā jūs darīsiet, es ceru tāpat. Bet, ja es pabraucu kaut kādus mēnešus 3-4 un saprotu, ka man viņi ir pārāk gaiši vai arī pa tumšu, ka man ir, nav komfortabli. Jā. Ko es lai daru? Varat mierīgi braukt atpakaļ pie mums, kaut kādā citā vietā to plēvīti var mierīgi noņemt. Ar nav stikli nav jāmaina. Nē. Mašīna jāmaina. Nu, mašīna var pamainīt, ja gribas. Nu, vai, bet plēvīti ir ņēmama nost, aizņem bišķi kaut kādu laiku, bet nu, problēma ir tikai aizmugurējiem stikliņiem, tāpēc kā tur mums ir tas sildāmās mm-hmm. līnijas, un nu, pārsvarā neviens jums nedos garantiju, ka tā apsildā, ka tā sildamā sistēma viņa paliks uz tā stikla. Jā. Nu, ko? Es domāju, ka vasarā iebraukt laikam ir prātīgi ar tonētiem stikliem. Pirmkārt, smuki, jā. Kas nav mazsvarīgi, vai ne? Protams. Otrkārt, tā tad droši, jo nu, tomēr neredz to zelta stieņas tur. Tā, nu, bez papildus lukturīši, ja? Un kaut gan Marija stāstīja, ka var saskatīt. Un ja ļoti gribas. Vai ne? Un treškārt tas mums pasargā no saules, gan mūsu pašus, gan autosalonu. Jā, protams. Re, tātad tonēt stikla nav kaprīze. Tas ir vajadzīgi, labi un noderīgi. Nu, un ja sanāk braukt te garām Rīgā Maskavas ielu? Jā, 322E. Un ieraudzīt uzrakstu autohost, tad droši var nākt pie Marijas. Viņi tieši tikpat draudzīgi kā ar mums, izrunāsies arī ar jums. Droši vien, ka daudz atcerās, ko mēs darījām pavisam nesen. Mēs runājām par jauniem produktiem, kuri ir gana spīdīgi un kuri neskrāpējās. Jumārs Radeks, slepenās laboratorijas, pats galvenais vadītājs, durvis, dažne dažādas interesantas lietas, un tu daļa tad arī tiks nodemonstrēts, kā to visu var realizēt dzīvē. Es pareizi visu pateicu? Jā, pareizi visu pateicu. Nu, lai
varētu to tā ātri un uz nelielu laukumu parādīt, es esmu paņēmis viens. Nu, tās gan ir sabojātas durvis, bet mēs sagatavosim durvi apakšu priekš tam, lai uzklātu to spiedīgo, ļoti izturīgo materiālu. Labi, un ar ko tad mēs sāksim? Mēs sāksim ar to, ka tās durvis ir jāsakoto šai lietai. Ja? Skaidrs. Jā, tātad vispirms dabūsim tīras, pēc tam jā. Noņemsim šo līmlendu. Jā. Šo līmu uz līmi, satvairojas. Nu, kaut kas ļoti radniecisks. Jā, šo uz līmi noņemsim. Uz līmi ņemsim nost ar instrumentiem, jā, kas ir pieejami Radexā, un kas ir arī, nu, tātad, kā saka, jaunie. Tā, ņemu parastu ūdeni, jā, uzsmedzinu parastu ūdeni uz šīs detaļas, jā, noslaucīsim nost to, kas ir vienkārši nedaudz dubļi, nedaudz putekļi. Faktiski to tikpat veiksmīgi var darīt arī nomazgājot, jā? Jā, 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 to mēs pašreiz arī faktiski darām, jā, lai tās lietas mums netraucēt tālāk strādāt. Un tā kā šo salveti nepietika. Tad esam pašreiz nomazgājuši no to, kas mazgājas ar ūdeni. Tad pēc tam... To, kas ar ūdeni vairs nemazgājās. To, kas ar ūdeni vairs nemazgājās, jā. Tad smidzinām virsū to, ko sauc par attaukotāju. Jā, tas arī mums izšķīdina. Redziet, kāds skaisti melni notecējumi veidojas. Tas, tas, tas viss ir uz mūsu automobiļiem. Tas viss uz automobiļiem ir virsū, tas ir asfalts. Tas ir asfalts. Jā. Jā, mēs tātad ikdienā nesājam vizinam līdz krietni daudzumu asfaltu. Būtiņš labāk palicis uz ceļa. Jā. Ja es pareizi saprotu, tas šeit ir jāļauj, nu, vismaz kaut kādu nu, minūti viņam mazliet tā kā atmiekšķēt. Jā, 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 to tad, ne, no to viss skaisti var redzēt. Nu, mums tie pilieni nebija dikti lieli, tāpēc diezgan ātri arī iznāca, jā. Tātad ļoti bieži uz detaļām ir visu uzlīmes, jā, šī ir uzlīme, kura, nu, es nezinu, tā tik viegli mēs viņu tā kā nedabūtu nost. Vai jau vairāk, ka tālāk ir rūpnieciski likt virsū, tā nav tā kā jā. Mājās. Jā, un vēl jau bieži ir tā, ka tās vietas, uz kurām ir virsū tās uzlīmes, jā, viņas nedrīkst sabojāt. Nedrīkst sabojāt krāsojumu, nedrīkst sabojāt lakojumu, jā. Mm-hmm. Priekš tam ir izražoti speciālie diski, ja, ar kuriem ņem nost gan uzlīmes, ja, gan apusējās līmlentes, kas ir maldiņiem. Oho. Ja, tad, kad nogriež maldiņu, ja, tad paliek līme no apusējās līmlentes un ar šādiem instrumentiem ņem to līmi nost. Izskatās pēc šmirģeļa ripes, bet, bet tāda dikti glūda. viņu mūsu krāsotāji ir iesaukuši par gotiņu. Gotiņa? Jā, nu gotiņas tas ir ne jau tu, tā, tas uz četrām kājām, nevis tā, kas ēd zāli, jā, bet tā, kas ir konfekta. Jā, jo viņai ir smarža, nu nedaudz līdzīga tādai gotiņai. Nu, viņi par gotiņu sauc ne tikai pie mums, viņi sauc ar visā Baltijā un Krievijā arī. Skaidrs. Jā. Tā ir klasiskā gotiņa. Mhm. Ja. Tātad apaļš pildīts disks, ja, ar ko to varētu nosaukt par dzēžgumi. Jā. Ja, tātad ar viņu, nu, princips aptmēr ir tāds pats kā dzēžgumijai, ja, tātad rīvē nos to apusējās līmlēns pārpalikums vai tās uzlīmes, bet ja gotiņa ir gludā klasiskā, ja. Tātad viņai griežoties gana ātri. Viņa uzkarsē virsmu. Viņa sāk kausēt ne tikai līmlents atliekas vai uzlīmes uzlīmi, jā, bet viņa karsē arī laku. Jā, līdz ar to laku var sabojāt. Sortimentā tātad ir arī tēkuti, kuri ir paredzēti konkrēti jau pa krāstoņiem. Mm-hmm. Viņi ir mazliet tā kā jau nu, tādi komplicētāki, ja? Tā šī te ķīmija. Tad, nu, kā paši angļi raksta 3-1, ja? Jā. Ko tas nozīmē? Tātad
pirmais ir tas pats tātad parastā tekuta efekts, ka viņš noņem šo te virskārtiņu. Bojā tās krāsas, jā, notīra visu un sagatavo tā kā vaskošanai, bet nu, te nekas nav jāsagatavo, tātad viņš jau automātiski arī ievasko, jo te ir klāti vasks. Uh-huh. Un trešais tāda šeit ir klāti pigments, kas attiecīgi vēl arī uzpodrina jūsu krāsu. Tas ir automašīnas. Tas nozīmē, ka ja ir melns auto vai nu, tū jā. Melns, un kā mēs zinām, tad baltais un melnais esot vairāk toņa pasaulē, tad esot izvēles liels. Nu, te nevajag piemeklēt katram acīšu melnējam. Nē, te ir aizmugurē ir tā tabuliņa, apmēram tā krāsu gama. Jā, jā. Tā kā no gaiša līdz tumšam, tur nav jābūt precīzi, tur tāds kā tā putlīte izskatās, jā. Bet no apmēram tajā gamā, jā, tur jūs variet un lietot droši, un efekts būs vienkārši brīnišķīgs. Jā. Process arī, tā kā te rakstīts, viena soļa attālumā, jā, tātad lupatiņa roka. Līdzeklis un aitā. Jā, nu tātad viss ir vienkārši, arī mašīna jānomazgā, un tad ar mitru lupatiņu, uz mitras lupatiņu šo te uznes virsu. Uz mitras, ne slāpjas, ne sausas, bet mitras. Mitras, jā, un attiecīgi tad ar roku kustībām šo te procesu veic. Vēlams viņu veikt ir pa, nu teiksim, vienu detaļu, nevis visu mašīnu uzreiz, jā. Vai tās durvis vai spārnes. Nopulējam, pagaidam nožūst, tad uzpulējam viņu jau kārtīgi to finišu, jā, un tad pārējām pie nākošās detaļas. Jā, un kā jau parasti tādām lietām, to nevajag darīt tieši saules staru iedarbības zonā. Nu, jā. Tad, kad ārā ir baigais karstums un saule, tad nevajag. Nu, un ir jau tās jaunākās tehnoloģijas, jā, tātad, kas ir nācis savu klāt, tad nāk šādi komplekti. Te ir rakstīts, ka tas jādara 365 dienas gadā. Nē, tas tur rakstīts, ka viņš nodrošina aizsardzību līdz 365 dienām gadā. Jā, tādā tajā komplektā iekšā ir šādas divas pudelītes. Jā. Šādas divas zeltenas skaistas nu, spilventiņš un lupatiņu. Aha. Ko tas nozīmē? Tātad te ir tas pats ColorFast. Jā, tātad... Šis te produkts, jā, atbilstošai krāsai, vai krāsu gamai paredzēts. Šeit jau viņš ir mazliet tā kā uzlabots, jau tur ķīmiskās tehnoloģija ir bišķi citas. Jā, jau modernizēts, tur jau kaut kas ar nano jau sāk saistīties. Jā, bet nu, tas princips ir tas pats, tātad notīrīt, pigmentēt un novaskot. Jā. Un tad ir otra pudelīte, kas ir tas... kas šo te 365 nieku tā kā nodrošina. Jā. Tātad te jau ir tīrās nanotehnoloģijas iekšā. Tad tas ir krāsu, kā viņi pareizi sauc, krāsu aizpildītājs, krāsu tā kā virsmu nu. Nolīdinātājs. Sako, tā ir mikroskopiska kārtiņa, kas jā. Pārklājās visam pāri jā. Un netīrumiem. Netīrumi tur vairs neķerās klāt, un līdz ar to šis te efekts aizsargā arī to, ko jūs esat uzklājuši, šo te pastiprinošo krāsu pigmentu, jā, un nodrošina šo te ilgmūžību, jā, tam procesam, ko esat izdarījuši. Tas nozīmē, ka pēc garījiem ziemas mēnešiem, kad esam slaucījuši no sniegu, skrāpējuši ar skrāpiem, daudzījuši rāmu, ledu, nos, no visu citas lietas, un kā ikdienā pavasarī nevajag pasnīgot, vajag paņemt nu, vēlams komplektu vai kā minimums kādu no šiem un kārtīgi pastrādāt. Tad mūsu auto atkal būs viena būtiska nianse bija, jā, tātad, lai šo uznesot, nevajadzētu izmantot jau kaut kāds lietotas lupatiņas, būtu jāņem tīra, svaiga, šāda mikrašķiedas lupatiņa, jā, lai respektīvi nenotika nevajadzīgi kaut kādu nezinām ķīmisku procesu, kas šo te nano tehnoloģija varbūt arī nemaz pēc tik neuzliekās, jā. Jā. Tā kā, nu, tā ir tāda būtiskā kā nianse, varbūt strādājot ar šiem te produktiem, bet, jā, nu, pēc tam rezultāts, kā ražotājs saka, līdz gadam, nu, tas krāsējums var tik pasargāts. Nu, ko, iebraucam vasarā skaisti un spīdīgi, es domāju, ka tas ir tā vērts, un godīgi sakot, tas nav tik dārgi, lai to nevarētu atļauties vismaz vienreiz gadā pavasarī izdarīt. Noteikti. Noteikti.
braucu es pa Hanzas ielu, skatos, te viss notiek, kā vienmēr cilvēki rosās, un vienam automobīlim tāda ļoti, ļoti smuki, tāda balta putaina apakša. Nu, iebraucu es paprasīt, kas tur notiek, un tad es sapratu, ka es arī tā gribu, lai kas tas arī nebūtu. Andris, kurš te saimnieko Hanzas ielu, un tāpēc mēs viņam arī prasīsim. Kas tur notiek ar to auto? Kāpēc viņam bija grīda balta? Nu, tas ir pēc ziemas palicis laikam sāls. Un visi ielas dubļi. Viņš tur čučs mierīgi? Tur... Nu, tavai mašai nebija īpaši daudz, bet ir īpaši daudz aizēd. Un ir vērts to vienkārši atbaut izmazgāties. Nu, apakši izskalot visas argas, visu to kompostu reāli. Reāls komposts. Kad mēs stāv tavu mašīnā, spārnos, pusasīs, piekarēs. Un tur ir kilogramiem visa kā. Un tas, mēs zinām, ka zemē aug jebkas. Jā. Un tev ir tā rūsa arī veidojās. Skaidrs. To viena vērts atbaut izdarīt. Klau, par to sāli vēlreiz runājot. Mēs esam daudz runājuši, ka vajag atsāļot visu kaut ko tajā skaitā automobīlu. Un ka Kronam šāda iespēja ir, bet... Braucot cauri dziļākām pēķēm un cerēt, ka sāls noskalosies bezcerīgi. Bezcerīgi. Viņš jau tikai saskalo vēl dziļāk, jo nav jau noslēpums, kad riepu arkās braucot pa ielu krājās spiediens. Un ar to spiedienu viņš visas malas piepūš ar dubļiem un ar ūdens palīdzību saskalojās. Un viss pēc tam nosēdās tajā mašīnā iekšā. Uh-huh. Un tāpēc ir šis speciālais līdzeklis, ar kuru to var dabūt ārā? Alternatīvas nav, tas nav no Kanādas atsāļotājs, Saltonometer, ar kuru mēs profesionāli apstāvi viņš reāli visu izspiež ārā. Uh-huh. Un tad, kad nākošais tu brauc cauri kaut kādai pēķei, tas sals tur krājās no jauna? Krājās, jā. Tāpēc iesaku pretos apsādēt. Ja tās viss detaļas ir viss rāmas, apsādās, viss izbūve, pie viņa nelīp tik daudz vajag kādu. Beidzoties skarbai ziemai un štrundīgam pavasarim, tad, kad spīd sauli, kā tas ir šobrīd, vismaz nu, to atmēslošanu vajadzētu veikt, nu, gan drīz vai obligāti. Ja? Visas mašīnas atbalsts ļoti, ļoti daudz obliešanu. Cik tu pareizi saproti pats, nu, kaut kādā automātiskajā mazgātuvē tu taču nevar tikt apakšā. Ja tev ir iemaņas, var diskus izkalot un arkas, bet ne visi gatavi ar rokām tur ielīst, lai, teiksim, to pašu amortizātoru stakanu izmazgātu. Kurš ir pilns ar visu kaut ko. Jā, ja tur ieliek roku, pačām ir visiem, viņš kā plauks, viņi arī krājās. Tas pašu spārnu arkas, ja vismaz reizi mēnesī pats ar rociņām izskalot, Tas būtu ļoti daudz. Uh-huh. Vai nu pats ar rociņām, vai nu ik pa brīdiem šeit un jā. Šādi. Jā. Uzjaut rupi cindu jā. Un ar dāzi šauku paskalot. Lai, nu, tomēr tur asas malas, tas ir 5 minūtes aizdzībāju, varbūt 10. Tādās reizēs kaut kādu jūsu ķīmiju arī var nākt palīgā? Jā, to pašu šampūnu. Uh-huh. Un cik ilgi šāda procedūra aizņēma apmēram? Līdz stundai. Apakšu no augšu viss kārtīgi izskalot, lai viss kāds stūrīšu, lai būtu arī pašam rezultāts redzams patīkams stundu laiku. Tas ir iegadījumā, kāds no jums nekad sadomā, ka vajadzētu izdarīt to pašu, ko izdarīt tikko es ar savu auto. Nu, labi, ne es, Krona puiši ar manu auto izdarīt. Mm-hmm. Tad, principā, ja zvana tev un prasa, es gribu, lai man kā to pateikt? Atsāļošana. Sauksim to pacāļošanu. Atsāļošana. Jā. Mazgāšana augšu apakšu. Stundu laika. Un garantīgi, ka 10 dienas tam mašīna tie dubļi nepielīpas pie mums. Oh, tas jau ir labi. A, ja nu pielīp? Nu, varēt vienīgais, kas pielīp šajā laikā, kas ir neizbēgams, tas ir mušiņas. Mm-hmm. Tas ir tīrs ulbaltums tur. Bet mazāk būs. Stipri mazāk būs. Brauciet lēnām, prātīgi, lai mušiņas spēj izvairīties no jums. Tad arī būs mazāk jāmazgāt. Bet starp citu gadījumā, ja nu kas, tad šim pašām puisim te krājumos ir baigi labā lieta, ar ko tās mušas dabūt nost. Ir. Uh-huh. Ļoti labs līdzīgs. Un to arī var izdarīt pie jums, ja nav mājās, kur pašām to izdarīt. Jā. Mm-hmm. Nu ko, es domāju tā, ka vienmēr var atrast mazliet laika, lai parūpētos par savu auto un nestāstīt, cik viss ir slikti, kā te automobīļi visi rūsē, kā neviens nemāk viņus ražot.
Tu māki jau viņus ražot, mēs nemākam kopu, vai ne? Jā, kopu ļoti daudz. Ļoti daudz enerģijas pasauli. Tā ir. Nu ko, uzzinājām daudz jauna un daudz noderīga. Vismaz mēs ceram, ka tā tas patiešām arī bija. Bet tagad liekam šīs dienas raidījumam treknu punktu, jo atšķirībā no jums mums jāskrien gatavot nākošais raidījums, kurā mēs ar jums tiksimies tieši pēc vienas nedēļas. Protams, RTV kanālā, protams, raidījumā Autodroms. Lai jauka šī nedēļa, tiekamies! Atā!